Šī 19. februāra laikraksta pirmā lapas pusi atkal sākam ar Latvijas simtgades stāstu. Šis šajā gadā jau ir otrais, iepriekš stāstījām par Latvijas de jure atzīšanas 100. Gada dienu janvārī, un šobrīd februārī simtgadi svin mūsu dzimtsarakstu nodaļas, dzimtsarakstu dienests, jo līdz ar 21. Gada satversmes rosinājumiem un likuma izmaiņām toreizējais valsts prezidents Jānis Čakste rosināja arī to, ka ir jābūt, lūk, baznīca ir šķirta no valsts, tādēļ arī šiem te dzimtsarakstiem ir jābūt valsts paspārnē. Un tika dibinātas daudzas un dažādas, vienā periodā pat esot bijis vairāk nekā 500 dzimtsarakstu nodaļas, un viena no tām darbojas arī tukumā, bet jāsaka tā, ka tukuma nodaļas šī te jubilēja simtgada būs svinama tikai 1. Decembrī, taču atzīmējot šo simtgadas notikumu valsts mērogā, mēs uzrunājam dzimtsarakstu nodaļas darbinieces, kurš darbojās šeit pat ēkā Brīvības laukumā 10, kurā arī ir atrodas redakcija, un uzrunājam viņas šī laika intervijai ar stāstu par vairākām desmitgadēm, pat 30 gadus viena no darbiniecēm ir jau nostrādājuši šai te dienestā, par atbildību, kāda ir bijusi arī par ēkām, par vietām, kurās viņi ir strādājuši. Manuprāt, ļoti, ļoti interesants stāsts un tāds pārdoms raisošs arī par katra mūsu ģimenes, par katras dzimtas stāstu, jo darbinieces smudina, ka ir laiks izpētīt arī dzimtas vēsturi un zinot to, ar kādiem dažādiem dzīves notikumiem viņiem jāsastopas, un arī caur šo te dienas tiek meklēti dažādi dati par dzimtām, par dzimtas locekļiem, par uzvārdiem pareizajiem, par dažādiem reģistriem. Atgādina šīs darbinieces, ka lūk par savu dzimtas vēsturi ir jāinteresēs savulaikus, kamēr vēl ir dzīvi tās pagātnes liecinieki. Interesants šis stāsts arī ir tāds laikmetīgi. Šīs laikmeta pārmaiņas atspoguļojas ne tikai attēlos, kur varam redzēt, kā ir tērpušās, dzimtsarakstu nodaļas darbinieces arī redzam kā telpu iekārtojumā, līdz viņas ir nonākuši līdz šī brīža telpām šajā ēkā. Un jā, tāds gan vēsturisks atskats, gan ne tikai uz šī dienesta vēsturi, bet arī uz mūsu visu vēstures būtiskajiem notikumiem. Bet, protams, ka svarīgākās aktualitātes saistās ar pavisam citiem jautājumiem, kā redzam arī pirmajā attēlā dzimtsarakstu nodaļas darbinieces ir atbilstoši šim laikam, pirmajam vākam fotografējušies ar šiem tiem maskām. Un, protams, ka sakarā ar Covid aktuālākais jautājums šobrīd ir par vakcinēšanu, par to, ka sāk vakcinēt trešo grupu. Tie ir mūsu seniori 70+ grupā, un tomēr mēs secinājām ne tikai sarunā ar valsts dažādu atbildīgo dienestu darbiniekiem, bet arī ar ģimenes ārstiem, ar ierēģiem, ka vēl ir tik daudz neskaidrību, lai gan mums ir pat īpašs vakcinēšanas birojs. Un jāsaka tā, ka viss zinošākās izrādījās mūsu ģimenes ārstes, gan Pūrē, gan tepat Tukumā, Dacere Undāne, piemēram, arī zināja, kad un kas notiek, ir jau apzvanījusi savus pacientus, arī Baiba Nēberga Pūrē, jo viņai bija skaidri zināms, kā notika šī vakcinēšanās un bija uzrunājusi savus pacientus. Tādēļ mūsu secinājums pēc šī te ir, ka droši vien, ka jums jāiepazīstas, jāizlasa, jāizvēlas pašiem, kur no trim veidiem pieteikties, nepieteikties, izlemt par to vakcinēties vai nē, bet tas mūsu secinājums pēc šiem rakstiem ir, ka noteikti sazinieties ar savu ģimenes ārstu. Lielākais vairums no viņiem, kas ir slēguši arī līgumu ar valsts šo te Nacionālās veselības dienestu, noteikti būs zinošāk gan par jūsu veselību, gan spēs pieņemt lēmumu, vai jums ir nepieciešama šī vakcinēšanās vai nē, vai varbūt kādu mirkli vēl jāpagaida. Un, protams, ka viņi būs viszinošākie, kur un kā vislabāk jums arī vakcinēties. Par vakcinēšanos arī jūs jau bijat pagūši uzdot vairākus jautājumus par to, vai būs šāda izbraukuma vakcinēšanās, varbūt, ka tiks kādi īpaši punkti organizēti, jo es saprotu, ka daudzi no jums, kas dzīvo varbūt attālākās lauku vietās, ne īpaši vēlas pārvietoties sabiedriskā transportā, kur, protams, šī distancēšanās un visi citi ierobežojumi ir grūti ievērojami. Tādēļ, jebkurā gadījumā atkārtoju vēlreiz sazinieties ar saviem ģimenes ārstiem, jo vakcinēšana ir sākusies, un kā mēs redzam mūsu novadā, mēs ceram, ka jau trešdien būs pirmie sapotātie seniori.
Jo tas visiem mums ļaus atvieglotāk noteikti uztvert šo laiku, jo vīrus nekur droši vien nepazudīs, ar to mums būs jāsadzīvo ilgāku laiku un būs jāiemācās savā ikdienā jaunas prasmes iemaņas. Un droši vien, ka aizvien vairāk atvērsies arī tās nozares, kurām šodien ir aizliegts strādāt, tās iestādes, uzņēmumi. Un līdz ar to vakcinēšanās ir labākais veids, lai mēs visi daudz maz droši varētu turpmāk arī nu, savu dzīvi kārtot un dzīvot arī neskatoties uz visu veidu vīrusiem. Ir joprojām jautājumi par rindām, par apkalpošanu, arī pateicība, gan vienā laikrakstā iznāk gan sūdzība par pasta darbu, gan gluži otrādi pateicība par pasta darbiniekiem, kas spēja padomāt par saviem klientiem, pat ir sagādājuši iespēju apsēsties rindā gaidītājiem. Tā kā daudz dažādu svarīgu ziņu. Internetu lasītāji, protams, šo ziņu jau saņēma ātrāk, bet laikrakstā mēs toties atkal vairāk plašāk aprakstam par to, kā darbojas Covid slimnieku nodaļa mūsu slimnīcā. Jau šodien saņēmām atkal vēl jautājumus, tā kā sekojot līdzi arī jaunākajai informācijai. Nākošā laikrakstā, piemēram, par rentgenu darbību ir uztraukušies cilvēki, jo gan šos te Covid pacientus, gan cilvēkus, kas profilaktiskās apskats iziet. Protams, kā rentgena aprāts, cik noprotams, mums kabinets šobrīd ir viens. Vaicāsim atkal slimnīcas vadībai ārstiem, kā tad šies darbs tiek organizēts, lai maksimāli pasargātu, protams, veselos cilvēkus no saslimušajiem. Jaunās ziņas, kā zinat, bez tā, ka ir šis te helikoptera nauda, kā mēs sakām, tātad neatdodamais valsts nu, pabalsts bērniem, katram bērnam. Jāsaka tā, gan redakcijā, gan arī sabiedrībā domas par to dalās. Protams, ka viss ir priecīgi saņemt šos līdzekļus. Šeit pēdējā lapas pusē iztaujājam arī pilsētas ielās sastaptos tukumnieks, ko viņi domā par šo naudu. Ja ir bažas par to, ka lūk būs ģimenes, kur varbūt šie naudu netiks iztērēt bērnu vajadzībām, bet jāsaka tā, domas var dalīties un, protams, ka tas nav pareizākais veids, kā dalīt naudu visiem un varbūt, ka visiem tā nebūtu nav nepieciešama, ka varbūt, ka vajadzētu mērtiecīgāk, bet to ir grūti izdarīt pirmkārt un otrkārt jāatceras, ka jebkura arī šāda nauda, protams, silda ekonomiku, jo tā vai citādi, bet šī nauda tepat vien tiks iztērēta. Un jācer, ka tā vai citādi arī ģimenēm, kurām ir trūcīgākas iespējas, un ja šis te naudas līdzekļi tiks izlietot kādai krīzes situācijai, kaut vai samaksājot par dzīvokli, kaut vai nopērkot ēdienu, vai sarīkojot bērnam dzimšanas dienu, vai nopērkot planšeti mācībām, vai kaut vai izklaidēm. Jebkurā gadījumā ieguvē būsim mēs visi, jo nevelti saka, ka mēs varam dzīvot tik labi, cik labi dzīvo mūsu kaimiņi. Un ja viņiem klāsies labi, visiem kopā sabiedrībā klāsies labi. Par palīdzību arī ir nākošais lielais raksts šajā laikrakstā. Kā jau solījām iepriekš, skaidrojām atbalsts, ko sniedz valsts, ko sniedz sociālās apdrošināšanas aģentūra, ko valsts ieņēma dienas strādājošiem un uzņēmējiem. Un šoreiz vairāk par to, ko un kā saviem iedzīvotājiem palīdz pašvaldības. Secinājumu izdariet paši. Garākā saruna mums ir ar Tukuma novada sociālā dienesta vadītāju Inu Valgauvi, kur arī mēs mēģinājam izspēlēt šo situāciju, kā tad nu, tas ir, ja cilvēks, mēs ņēmām, ka sieviete ar diviem bērniem, kas ir palikusi bez iztikas līdzekļiem, bez darba, nav viņai nekāda atbalsta, jo pieņemsim, ka viņa strādā beznodokļu zonā un nav maksājis nodokļus, nesaņem nekādu no valsts atbalstu, tad tik un tā arī šādiem cilvēkiem ir krīzes situācija atbalsts izrādās pienāks. Un vismaz tukumā, ja cilvēks arī dodas un meklē šo palīdzību, palīdzība ir visai nopietna, gan finansiālā ziņā, gan arī materiālā ziņā atbalsts zāļu iegādēji mājas dzīvokļa dažādiem maksājumiem. Ir šim sociālajam dienestam, ir mehānismi, ir instrumenti, kā cilvēkiem palīdzēt, vajag tikai gribēt. Kā noprotam šādā pašā situācijā, pieņemsim Engurs novadā un Kandavā gan ir savādāk, arī Jaunpilī. Jāsaka, ka citos novados secinājums bija, ja cilvēks, teiksim, kaut vai nav pierakstīts šai novadā, tātad viņam nav deklarēta dzīvesvieta konkrētā novadā, jā, tad viņš palīdzību nesaņem. Vienīgā garantētā palīdzība daudz viet ir izrādās tikai šī te Eiropas pārtikas paka. Nav slikti, paldies, bet droši vien, ka diez vai tas būs galējs risinājums krīzē. Bet jūs izlasiet, iepazīstieties un noteikti pievērsiet uzmanību šai te informācijai par to, ka arī ir valsts savu līdzfinansējumu ir paaugstinājusi faktiski šo te papildu pabalstu apmēru.
gandrīz divas reizes. Izlasiet, jo tā ir absolūti jauna informācija, kas šķiet vēl lielo laikrakstu lapaspusēs vēl vakar nebija un nonāks, un arī šodien vēl nav. Gara saruna, un manuprāt, aktuāla un interesanta daudziem, ir stāsts par to, ka sācies jauns policijas gads, un tā ir tradīcija, ka mēs laikrakstā aicinām policijas vadību uz sarunu, šoreiz gan tikai vienu pašu iecirkņu priekšnieku Janeku Bahu, tā kā ir Covid laiks un distancēšanās, un tomēr cenšamies ievērot visas valstī noteiktos ierobežojumus, bet saruna ir aktuāla par aktuālajām lietām, gan par mājasēdu un šiem sodiem, gan par to, kā policijā uzsākts reformas ceļā uz universālo policistu, gan par to, kā Tukuma novada šis te iecirknis, jo projām ir jaunu telpu meklējumos. Ir stāsts arī par jaunā administratīvā likuma, pareizāk sakot, par dažādu likumu darbību administratīvajā procesā. Tas ir, tā teikt, apakšvirsrakstā par tautas sporta mūžīgajām pārsūdzībām. Lasiet, manuprāt, ļoti interesanti, aktuāla informācija, būtiska mums visiem par sabiedrisko drošību. Un jāsaka, šī saruna vēl tiks turpināta arī nākošajā laikrakstā otrdien. Ir uzsācies svarīgs notikums kristīgu cilvēku dzīvē, ir sācies lielāka gavēņa laiks, un šeit mēs sadzīvojam divus notikumus, atdzīvinājam savu lapas pusi, īpašo tematisko lapas pusi ticības ceļos, jo ir gan stāsts par to, kas tad ir lielais gavēns, par to interesējas arī mūsu lasītāji, gan tādi, kas nav kristieši un domā, ka gavēns saistās tikai ar gaļas neēšanu, un kaut kāda īpaša atturība, kam iespējams arī ir pamats, jo nu, senajās kultūrās noteikti šis laiks ir sevišķi šajā teritorijā ziemā bija trūcīgāks ar ēšanu, un līdz ar to tādai ēšanas atturībai bija reāls fizisks pamats, bet šoreiz ir stāsts par kristīgo ticību. Un protams, kā lielais gavēns ir sagatavošanās lieldienām. Un liels garīgs uzmundrinājums ir arī nulikā iznākusī grāmata latviešu valodā, tulkotās Aleksandra Meņa, starptautiski pazīstama grāmata, cilvēka dēls. Vēl šajā laikrakstā ir atvēlēta vieta atkal mūsu lielajai rubrikai, kāda ir sākusies Covid laikā, kā klājas uzņēmēji. Šobrīd mēs esam nonākuši Kandavā un stāstu sākam ar atgādinājumu no šī gada mūsu gada grāmatas, kur bija vēsturnieka Arņa Dzeņa pētījums par to, ar ko tad īsti kandavnieki ir nodarbojušies 600 gadsimtu laikā. Un atzinums jāsaka tā, ka tādas pils vajadzības nav, bet kroģerēšana, viesu izmitināšana, daudz ko pilsētas iedzīvotāju vajadzībām, dažādas lietas uzņēmēja darbībā arī šobrīd ir aktuālas. Un šoreiz stāsts ir par kafejnīcu un viesmāju pils un arī par puķu veikalu Ceriņi. Stāsts, kā šie uzņēmēji un uzņēmumi pavada Covid laiku, jā, ir grūti. Jā, ir dažādi ierobežojumi, bet cilvēki ļoti turas atbildīgi par saviem uzņēmumiem un tiešām nu, stāsti ir gan tādi, ka gribas turēt īkšķi, lai viņiem izdodas un no otras puses ir ārkārtīgi uzmundrināši un iedvesmojoši, cik daudz cilvēki ir gatavi veltīt savam sapnim, savam darbam, savam tādām ierosmēm un tiešām neskatoties uz visām krīzēm, tiek arī ar to visai veiksmīgi galā. Vēl aizvien turpinās mūsu pēdējie metri mūsu konkursā par uzvalstu savu sniego un pēdējie metri ne tāpēc, ka mēs to vairs negribētu organizēt un ka būtu pietrūcis stāstu par sniegoņiem, bet meteorologu sola, ka ziema sola beigties. Līdz ar to pēdējā iespēja piedalīties mūsu konkursā. Paldies!